Tagad par vēl kādu filmu, kuru nedrīkstētu palaist garām. Atminaties pērn režisorei Mārai Ķimelei apritēja 70. jubileja. Nebrīnieties, ja gadījumā palaidāt to garām, jo nekādi pompozi svētku pasākumi par godu šim notikumam netika rīkoti. Pati režisore acīm redzot izvēlējās un taisnību sakot, viņa ir tik enerģiska un aktīva, ka gadu skaits absolūti negāja kopā ar to šo brīnišķīgo personību. Taču 4. maijā būs kāda īpaša dokumentālā filma Māra, to ir veidojusi Krista Burāne, ar gana netradicionālu dokumentālajiem kino paņēmienu mūsu mājās. Kāds šis paņēmiens, to devās lūkot Anete Lesīte. Filma ir māriska. Es pat priekš sevis esmu to nodefinējusi kā dokumentālu spēlēšanos. Jo filma, lai arī balstās, protams, dokumentālos faktos, bet mēs esam šiem faktiem un lietām atļāvušies arī fantazēt un radīt pašu savu pasauli. Visvairāk man bailes, ka pazudīs brīnums. Tas brīnums, bez kura, manuprāt, nedrīkst notikt neviens akts. Par mākslas aktu nemaz nerunājot. Režisori izmanto vairākus diezgan tādus neredzētus paņēmienus latviešu kino, no kuriem jaudīgākais ir tas, ka dokumentālajā sarunā ar varonas dēlu. Dēls nav dēls, bet dēls spēlē aktieris. Tad tu varētu uzticēt. Neliec savai meitai vārdu Māra. Grūt dzīvi. Tas tāds pirmvārds. Ļoti būtisks tēls filmā ir animēts zirdziņš, kas palīdz mums uzzināt gan par piecām Māras izrādēm, gan arī kaut ko vairāk par pašu Māru. Man tiešām ir galvenā emocija, bija tāda dziļa prieka sajūta par to, kā šī filma ir veidota, par Anetes Meletes animācijām, kuras ir vietā un laikā un piešķir tādu tiešām Bertolda Brehta tipa komentāru, kas sasaistās Māras Ķimeles pagātni un saknēm. Jākaba Nīmeņa mūzika un vienkārši izcils spožā montāža, ko veidojas pat režisori. Labi zīmējumi un pasaka, kāpēc uzraksts nesakrīt ar zīmējumu. Tas pats negaidītākais atklājums priekš manis laikam bija tieši šis spēles prieks un tā Māras vārdiem runājot nereālās realitātes radīšana un spēja savienot vairākus laikus un vairākus telpas.